Gribu apsveikt katru ar šiem brīnišķīgajiem, gaišajiem Kristus dzimšanas svētkiem. Jēzus ir dzimis priekš katra no mums. Viņš ir nācis šai pasaulē, atstājot debesis, atstājot Dieva slavu, nākot šai tumsā, lai varētu būt par gaismu tiem, kas ir atraduši šo te gaismu. Mēs redzam, ka Dievs ir ļoti padarījis sevi pieejamu. Tā kā mēs redzam, kā varēja gani atrast Jēzu silītē, tā arī šodien katrs no mums mēs varam atrast mūsu kungu, jo viņš mūs visā mūsu dzīves laikā ir saucis un daudzus vēl joprojām sauc, sakot, ka pieņem mani, es būšu par tavu glābēju, es tevi neatstāšu, mans vārds ir Jēzus, pestītājs, Kristus, svaidītājs, tātad no Dieva nākušais, lai glābtu cilvēkus. Un mans vārds ir Imanuels. Tas nozīmē, Dievs ir ar mums. Tātad Dievs ir par mums. Un Bībelē teikts, ja viņš savu dēlu nav žēlojis, bet par mums visiem viņu ir atdevis, kā līdz ar viņu viņš nedāvinās mums visas lietas. Tātad, ja tev ir Dieva dēls tavā dzīvē, tad tev ir visas lietas. Tātad, tev ir tas, ko Dievs ir gribējis, lai tevi varētu tālāk lietot un lai tu varētu būt piepildīts un lai tu varētu būt laimīgs. Tāpēc turies pie Jēzus arī nākamajā gadā un arī turpmākajos gados, jo tas kungs dara mūsu dzīvi gaišu, piepildītu. Un mūsu dzīvē ir jēga. Satiekot jaunu gadu, mēs zinām, ka Dievam būs kaut kas jauns priekš mums. Dievs mīl pārsteigt savus bērnus ar labiem pārsteigumiem, ar labām dāvinām, kuras viņš sūta no debesīm. Tāpēc, lai arī tavā dzīvē nākamgad būtu daudz tādu patīkamu pārsteigumu un lai Dievs ar vien pietuvina tevi sev, rādot savu lielo mīlestību, kuru viņš jau ir iepriekš parādījis savā dēlā, ka viņš bija nodevis viņu uz krustu, lai viņš varētu mirt, augšām celties, lai tu šodien varētu pilnībā piederēt viņam. Un es gribētu atstāt šo te rakstuvietu tev par iedrošinājumu, lai tu viņu atceries katru dienu. Rakstīt 41. Nodaļā Jesajas grāmatā 10. Pantā tā: "Nebīsties, jo es esmu ar tevi. Neatkāpies, jo es esmu tavs Dievs. Es tevi stiprinu, es tev arī palīdzu. Es tevi uzturu ar savas taisnības labo roku." Šodien mēs varam nebīties. Arī ganiem bija pateikts nebīsties. Dievs saka, es esmu ar tevi. Visu laiku es esmu ar tevi. Un es tev palīdzu, es tev uzturu ar savu taisnības labo roku. Tātad Dievam ir roka, kura nekad nenogurs. Un no šīs rokas mūs neviens neizzaks. Lai Dievs katru svētī visu labu.